Līdz nāc priekšu. Super, jā. Vai ir tā sanācis? Nāc priekšu. Bišķi piecelīt, tā pustāls, jā. O, man šķiet tā. Ka apsolam! Nāc priekšu. Jā, tev labi nāc priekšā. O, ok. Vēl bišķi tuvāk. Jā. Jā, ok. Tu esi teicu, ka apsolam. Apsolam. Nu, neizdarām! Tā, nāc uz priekšu. Ā, met no virsū, virsū. Tagad pamēģināsim, kad es ēru, pēc tam vienu kādu pēc. Jā! Vēl vienreiz. Jā, mēs atvainojamies. Jā, mēs atvainojamies. Priecīga, jā? Jā, mēs atvainojamies. Un vienu pēc šitā, te? Skatīties, kas labāk tu izskatās, jā. Bet es šeit, ne, paliec, te, paliec, te. Vienkārši to pašu kādu rudu es salīšu kopā, jā. Jā, mēs atvainojamies.